Gapes y Dios. Tātad šodien es jums parādīšu savādāk video nekā cits reizes. Jūs ieiet CSGO un jūs gribat, es nezinu, parastajā casual vai kaut kur soundboard vai kaut ko tādu. Es nezinu, lai jums mikrofonā skan kaut kāda mūzika, kaut kas tāds, bet jūs to nemākat. Bet Papa Tankists parādīs, kā tas ir pavisam vienkārši. Jums, ja jūs gribat soundboard uzstādīt uz CSGO, jums jālādē šī programma Slam. Un viņi pavisam ir vienkārši uzstādīt. Dodieties uz Steam folder, man Steam ir šeit, un dodieties uz Steam apps, Common, un izveidojiet ar lieliem burtiem mapīti, kur man ir Slam. Šāda slēm ar lielajiem burtiem. Es iekļaušu download link gan gatavu slēm, gan orģinālo descriptionā. Izveidojot šo mapīti. Kad jūs esat izveidojuši, restartējiet Steam. Un kad jūs esat restartējuši Steam, ejiet slēm iekšā, ielogojieties no jauna Steam, darbiniet slēm un redzēt. Te būs pāris settingi, bla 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 bla. Redzēt, Steam apps jābūt ir. Un user data Steam. Lai importētu mūziku, spiežiet import. Nu, lejupielādējiet jebkādu mūziku un izvēlēt tieši kaut ko, es nezinu, pieņemsim. Kaut ko no viši, tā te viņš automātiski importēsies. Paies kāds laiks. Nu, pieņemsim, ko mēs importēsim. Šito te. Un ir importēts. Tagad ejiet CSGO. Spiežiet start. Kad jūs esat spēlē iegājuši vienā casual competitive, jebkurā mačā, rakstiet exec slam, pēc tam rakstiet exec slam tracklist. Un uzklikšķiniet uz jebkuru dziesmu, kas jums ir importēta. Es uzklikšķināšu uz divu. Un spiežiet norādīto, kas jums ir mikrofonam, kas ir norādīts settingos slēmā. Man ir X. Redzat, man gribēja izkiku, kaku jau man gribēja kikot ārā. Kā redzat, man gribēja kikot ārā un jā, viss darbojās. So, jā. Pavisam vienkārši izmantojot slēm programmu, lai varat soundboard uzstādīt uz CSGO, tas ir pavisam vienkārši.